Re! Viss ēters ir te! Saimniecisko pakalpojumu sniegšanas vieta un pasākumu norisu darba laiks ārkārtējās situācijas laikā, kas spēkā līdz 11. janvārim, tiks pagarināts līdz 23.00. To paredz vakar valdībā atbalstītie grozījumi ministra kabineta noteikumos. Tāpat sabiedriskās ēdināšanas vietās pie viena galdiņa drīkstēs atrasties vairāk cilvēku nekā noteikts pat laban. Tiesa, valdībā pagaidām nav gūts atbalsts uzņēmēju pārstāvošo organizāciju aicinājumam ļaut zaļajā režīmā strādāt lielveikaliem arī brīvdienās un svētku dienās. Šorīt uz sarunu mums pievienojas Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras padomes priekšsēdētājs Aigars Rastovskis. Labrīt! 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 Ja varētu tā lūgt īsi raksturot, kā uzņēmēji vērtē vakar valdība apstiprinātos jau tikko minētos atsevišķu ierobežojumu atvieglojumus? Nē, nu, jebkuri tādi tomēr lēmumu virzieni, kas iet atvieglojumu virzienā, tos mēs vērtējam pozitīvi, bet jūs jau minējāt to lēmumu par to, ka neļautajā zaļajā režīmā strādāt brīvdienās un svētku dienās mēs nevērtējam pozitīvi, jo nu, tās mūsu loģikas izriet tas, ka nu, tas vīrus izplatās tomēr cilvēkiem ciešāk kontaktējot, un mēs jau no paša sākuma esam teikuši, ka saprātīgi ir maksimāli laiku plašināt un retināt, jo respektīvi īpaši šobrīd Ziemassvētku laikā, nu, kad cilvēki objektīvi ies nu, pirk dāvanas saviem tur tuvākajiem un ģimenes locekļiem, un tad mūsu prāti ir liederīgāk to laiku paplašināt, lai cilvēki to varētu darīt arī brīvdienās un svētku dienās. Ja, jo citādi viņi to darīs darba dienās un tā cilvēku tā miedarbība būs ciešāka, kas nozīmē, ka tomēr tā nu, potenciāla vīrusa izplatība varētu būt lielāka. Tā kā mums liekas, ka šis lēmums nav pareizs, jā, neļaut strādāt svētkdienās un brīvdienās. Viens no argumentiem, ko vakar šeit intervijā mums studijā minēja veselības ministrs Daniels Pauļuts, tiešām ir, nu, lai mazinātu pulcēšanos, un viņš minēja, ja brīvdienās, svētkdienās strādās lielveikali, tad vairāk cilvēki izmantos sabiedrisko transportu, un sabiedriskais transports, nu, kā zināms, ir viens no tādiem īpaši bīstamām vietām, kur tiešām vīruss var arī straujāk izplatīties. Jūsu skatījumā pamatots arguments? Nu jā, bet saprotiet, nu, iedomājamies tad reāli vienkārši situāciju. Cilvēks ir nolēmis braukt pēc dāvanas, nu, viens 100 cilvēki, pieņemsim, jā, tāds mikromodels. Un tagad ir jautājums, vai viņi to izdarīs, teiksim, 5 dienās, jā, tāpatās braucot ar sabiedrisko transportu, tie, kas nelieto privāto, vai viņi to darīs 6 dienās. Ar to, nu, jo tu izretini to cilvēku plašākā dienu skaitā, jā, jo tā saspiešanās ir mazāk, tā ir, nu, elementārā matemātika, jā, jo skairs, ka tie 100 cilvēki tāpatās uz to veikalu dosies, jā, nu, pa to ir tas stāsts, un ja mēs vēl paskatāmies to lietu plašāk, nu, tad mums ir veikalos viens no tiem normatīviem par nu, mazāko skaitu uz vienu kvadrātmetru. Otrām kārtām visos tajos veikalos ir tas ventilācijas sistēma relatīvi liela, un tā ir bieži vien nu, pamatā viņi ir labāk nekā dzīvoklis. Līdz ar to, manuprāt, šis arguments, kad brauks uz sabiedrisko transportu, nu, tad neiztur kritiku, jo mēs sakam, vajag retināt cilvēkus, nevis spiest viņus kopā. Nu, tā ir tā galvenā lieta. Starp citu, kāda situācija šobrīd ir mūsu kaimiņu valstīs, Lietuvā un Igaunijā, vai tirdzniecības centuri svētku dienās, brīvdienās strādā? Jūs ziniet, es no galvas to tiešām nepateikšu, tas es, jā, mēs... Bet vai ir bāžas? Vai... Jo tur jāsaka tā, ka tas regulējums mainās, nu, pie mums viņš mainās relatīvi strauji, jā, bet arī kaimiņu valstīs viņš strauji mainās un dažādās, nu, attiecībā uz dažādām nozarēm, un tas bieži vien ir, nu, tā, arī, nu, pa nedēļām tie lēmumi tiek pieņemti, kā tur tam visam izsekot, tur tam man būtu jājautā būt kolēģiem no politikas daļas, vai viņi ir izsekojuši, kas notiek Igaunijā, Lietuvā vai Polijā vai kādos reģionos, es uzreiz to nepateikšu tagad. Bet starp citu, nu, savukārt no cilvēkiem, kuri paši strādā tirdzniecības centros, ir dzirdēts, ka viņiem tie ir labi patīk, ka brīvdienās nav jāstrādā, un saka, beidzot, tad mēs tā kā cilvēki varam būt arī brīvdienās kopā ar savām ģimenēm. Nē, nu, skaidrs, kad respektīvi, nu, ja mēs tā varbūt filozofiski pieejam lietai, nu, tad, nu, lielā mērā jau, labi, ja tiem, kuriem nav darbs, hobijs, nu, būt tādās brīvdienu režīmā ilgu laiku, tas tā ļoti forši ir, jā, vai ļoti labi, jā, bet tas vienīgais jautājums ir par nu, darba vietām, par nodokļu nomaksu un par to visu, jo ekonomikas jau, nu, ekonomika ir tās vairākas nianses, ja viena lieta ir uzņēmēji un viņu kolektīvi, kas strādā, kas rada darba vietas, kas
nopelnu un investē, lai ekonomika kustās, un viens no šiem elementiem ir nodokļu nomaks, kas pilda nu, valsts kasi. Ja mēs iedomājamies tādu situāciju, kad mēs pāriem uz režīmu, kad ir tikai brīvdienas, neviens nestrādā, nu, tad jautājums, no kurienes rodās naudiņa, un kā cilvēki var pabarot savas ģimenes, un kā piepildās valsts kasi. Ja nestāv varbūt bišķi tā radikālāk pieeja lietai, bet nu, tur jābūt tam līdzsvaram, ja, un tāda nu, individu viedokļa to var saprast, ka katra lieka brīvdiena ir laba lieta. Nu. Jau drīzumā šķiet nākamnedēļ valdība lems par to, kā tad mēs dzīvosim pēc 11. janvāra, jeb pēc ārkārtējās situācijas pagaidu datuma. Kas ir tas, ko konkrēti aicinās darīt, ievies Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamera, lai tad tas tiktu iekļauts šajos noteikumos? Mums jau visu laiku mēs šo laiku uzturam to savu domu, kad ir maksimāli jādara tas, lai uzņēmējiem ļautu strādāt. Neviens uzņēmējs nav ieinteresēts, lai viņa konkrētajā darba vietā, vai tas būtu ražošana, vai tirdzniecība, vai kāda pakalpojuma sniegšanas vieta, šis vīruss izplatītos un būtu kaut kāds tāds vīruss sprādziens. Uzņēmēji lielākoties ļoti atbildīgi un katrs ir savā nu, vietā piegājis kaut kādiem algoritmiem, lai to darītu, un līdz ar to lielo pozīciju mēs uzturam tādu pašu, ļaujiet mums strādāt, jā, mēs esam gatavi koriģēt kaut kādus tos drošības pasākumus, jā, bet galvenais, nu, droši, bet ļaujiet strādāt, jā, tas ir tas pats galvenais, jo skaidrs, kad, nu, Ja uzņēmums nestrādā, nu, tad ir šīs konkrētā uzņēmēja problēmas. Un otrām kārtām mēs jau saprotam, ka pat ja nu, daudzās tajās nozarēs nu, šī momentā valdība tur pieņem lēmumus ar dažādām nu, dotācijām, kā saka, kompensēt, bet mēs redzam, mēs saprotam, ka mūsu ārējais parāds aug. Šobrīd viņš jau sasniedz tur 15 un iet pāri jau 15 miljardiem. Budžets ir ar pārpalikumu, tas jautājums jau uzdodās. Nu, kādam būs tas jāapmaksā? Jā? Un tad tas ir jautājums, vai nākamajā periodā būs tur, nezinu, lielāki nodokļi, vai tas ilgsies garumā, tad mūsu bērniem būs kaut kā ar to parādu nastu jāstrādā. Un otrām kārtām, nu, ja mēs salīdzinām, teiksim, ārējais parāds tiem pašiem igauņiem un ir daudz mazāks ekonomika un efektīvāk, tas nozīmē, ka atkal viņi varēs iet uz priekšu, viņiem nebūs jāmaksā procenti pa savu to parādu, viņi varēs būvēt, nezinu, skolas, slimnīcas, tur ceļus un tamlīdzīgi, tas jau viss tas stāsts. Mēs esam tajā, nu, konkurences attiecībās arī ar citām valstīm, tā skaitā kaimiņu valstīm, un tas ir stāsts sakal par to, nu, kur mēs tajā visā bildē esam, ja, un ja mēs gribam nu, tos savus, un mēs to gribam savus jaunos cilvēkus saglabāt šeit, un viss, jo mēs gribam cilvēkus saglabāt šeit Latvijā, bet tam mums arī nu, jādemonstrē savas spējas konkurēt arī ar citām valstīm būt labākiem, nevis atpalikt. Nu, ko gaidīsim? Skaidrs, ka tiešām ļoti svarīgi šobrīd ir gan plānošana, gan ilgtermiņa arī tad skaidri mērķi, uz ko stingriem soļiem iet. Lai droša darba vide visiem, un paldies par sarunu šorīt. Paldies par sarunu. Paldies. Latvijas tirdzniecības rūpniecības kameras padomus priekšādātājs Aigars Rostovskis šorīt pievienojas.